Katrā ziņā nav diezgan ērta tēma. Es esmu izaudzis no vienkārša velomehāniķa jau līdz savam uzņēmumam. Un mums vakariņu laikā es biju domājis runāt par kaut ko atkal saistītu ar velosipēdiem. Bet šī ir savukārt tāda lieta, kas, ja salīdzina mūsu valsti ar velosipēdu, tad ir valstī, kā šī korupcija, manuprāt, ir, kam abi divi rati ir astotniekos un mazliet strīķējās pa trām vēl. Latviešu valodā ir tāds vārds kukulītis. Ļoti garšīgs. Un es būtībā neesmu šeit nācis darīt knabu darbu vai kaut kādā mērā attīstīt idejas. Šajā virzienā es vairāk gribēju pievērsties tam priekšstatam, kas kaut kādā mērā mūsu sabiedrībā no Padomju Savienības laikiem ir iesējies. Un tā lieta, kad pašsaprotamā lieta, kad mūsu sabiedrība ir noslāņojusies, es arī nevienu neaicinu uz revolūciju, bet par to, kad cilvēki tā pamatā, es nedzirdu tādu ļoti lielu rezonanci, kad ir pat maza līmeņa korumpēta darījuma vai schēmas, jo ļoti bieži cilvēki, ja nokļūtu to cilvēku amatos vai visādi citādi, darīt tieši tāpat. Man liekas, tas ir kaut kas tāds fundamentāls, kas bremzē mūsu tautas un valsts attīstību, un ko pašos pamatos vajadzētu izskaust un saprast, ka tas īsti varbūt nav pareizi. Tas, ko es vēl gribēju pieminēt, ka mums visiem patīk sabiedrībai brēkt par sliktiem ceļiem, rindām pie ārstiem, un tikai tad, kad kaut kas tiešām nopietns notiek, mēs saprotam, cik mēs esam bagāti, un ka mēs tomēr to izšķērdējam, jo mēs pamat lietas nespējam sakārtot. Uzņēmumā viens no pamatprincipiem ir kārtība, sistēma. Ja nav sistēmas, tad var zakt, un ja var zakt, tad nav naudas attīstībai nekam. Tāda ļoti vienkārši ar pilsonisko sabiedrību saistītas pārdomas. Tas, uz ko es gribētu aicināt, ir vairāk pašiem aizdomāties, un viens no mērķiem vai viens no veidiem, kā risināt to, būtu celt šos ētikas normas, celt pieprasījumu pēc godīguma, pēc godīgas konkurences, pēc būtības. Un tad mums šis temats pēc būtības neliksies tik sarežģīts, tik smags. Un vēl viena lieta, ko tas ir viens, ka mēs uzņēmēji varētu apvienoties un teikt, ka mēs neiesaistamies koruptīvos darījumos, schēmās un visādi citādi. Otrs ir tas, kad arī, ja es jautāju savai mazai māsicai, viņai 10, 11 gadi, viņi nezina, kas ir korupcija un kas ir šis zvērs vai kaut kādā. Arī izglītības sistēmā pašos pamatos vajadzētu domāt par to, ka šis jēdziens kaut kādā mērā mainās un šīs padomju laika tradīcijas mainās. Un trešais būtu arī, kad būtu tiešām personības, kas spētu to pateikt, kad uz godīgiem pamatiem mēs varam daudz produktīvāk dzīvot. Tas bija īsi un konkrēti. Es apzinos, ka tas nav viens dienas risinājums, un tas nav pat viens paudzes laikā risinām lieta. Tas ir jāsēžās pie galda un jārisina šī lieta.